Skolēna sapnis ir skolēna apziņas, nekontrolēts redzes, retāk dzirdes tās. No pieredzes fragmentiem fantastiski savirknēti notikumu sižeti, ko skolēns pārdzīvo katru dienu. Vai no sāku mēs varētu vienkārši viņiem iet līdzi kādu laiku? Pilnē pranka. Tur baigi redz, kas notiek. Pagaidām. Bišķiņ. Ko viņi izdarīs? Apsolam. Es aizstāvēšu. Ko viņi grib dzirdēt? Tīju. Nu, to vēl. Visi mēs ir. Tur vajag kaut kas noteikti. Slienu šitā kalna. Vai tas taisim stabilizatoru? Labdien! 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 Lūdzu! Kas šis būtu? Kupūni. Jā. Un ko ar viņiem var darīt? Ēst. Atlaidīts čilī. Ar viņus var ēst? Kā? Tas ir papīrs. Jā. Un es vēl gribēju pajautāt, jūsu botes ir tā kā rekvizīts jūsu? Nē. Vai tas ir personīgās mērķis? Personīgās. Jā. Iesim ko viņi tik trāki nevar iedot? Ir, bet viņās nav ērt. Ā, šitā jā. Tomēr ērtāk, jā? Jā. Jautājums. Šodien čili pizzas taču arī strādā visu nakti. Jā, visu nakti. Ideāli. Iesimies. Līdz cikiem tas ir? Līdz 11. Ā, tas nav līdz visai nakti. Jā. Pastis. Bet kopā jau darīsim visu mēnesi. Urā! Abi, paldies jums! Visu mēnesi ir čili pizza. Paldies. Būs jāsakobāt.